Re, viss ēters ir te! Bet pagājušā diennaktī Latvijā inficēšanās ar koronavīrusu atklāta 1685 cilvēkiem. No veiktajiem 8107 laboratorijas testiem pozitīvs bija katrs piektais. Saņemta ziņas par 3 mirušiem cilvēkiem un 2 no viņiem nebija vakcinēti pret vīrusu. Jau otro nedēļu Latvijā turpinās vakcinācija pret COVID-19. Potēties var gan pie ģimenes ārstiem, gan vakcinācijas kabinetos. Viens no iemesliem, kas cilvēkus attura no potēšanās, ir bailes. Kāpēc? Vakcinācijas var būt temperatūra vai slikta pašsajūta. Kā es saku, iziet no kabinetes, aizmirstiet, ka jūs šeit vispār esat bijuši un ka jūs kaut ko esat darījuši. Sakārtojam savu domas un dzīvojam ierasto dienas dzīvi. Ja rodās kaut kādi traucējumi vai drudzis vai temperatūra, tad lietojam sev zināmus līdzekļus pret drudzi, pret temperatūru, nāk miegs, paguļam. Ja, protams, ir tādas lietas, kas liekas, kad jau ir netiekam galā, tad saucam neatliekamā palīdzība. Nu, principā, sākam ar to, ka nekam nevajadzētu būt. Mm-hmm. Mēs nākam ar labu noskaņojumu, ar labu prātu un daram savas lietas. Šorudien pret Covid var vakcinēties ar vakcīnu, kurā ietverta aizsardzība arī pret vīrusu Omikron variantu. Pieejamas 2 ražotāju vakcīnas. Ārsti atgādina, ka vakcīna nav 100% aizsardzība, bet noteikti pasargā no smagas slimības gaitas.